Labdien! Esmu Juris Saivars, un mēs sākam mūsu Ņujorkas Latviešu evaņģēliski luteriskās draudzes 27. septembra neklātienas dievkalpojumu Trīsvienīgā Dieva, Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Apustuļa Pāvila 2. Vēstules korintiešiem 4. nodaļā tā lasām. Mēs nesludinām paši sevi, bet Kristu Jēzu, to kungu. Mēs paši esam jūsu kalpi, Jēzus sūtīti. Jo Dievs, kas ir sacījis, lai gaisma aust no tumsības, ir atspīdējis mūsu sirdīs, lai dotu Dievu godības atziņas gaismu Kristu svaigā. Bet mēs glabājam šo mantu māli traukos, lai spēka pārpilnība būtu no Dieva un ne no mums. Āmen. Mateja evaņģēlija 7. Nodaļā lasām šādus Jēzus vārdus. Ieiet pa šaurajiem vārtiem, jo vārti ir plati un ceļš ir plats, kas aizved uz pazušanu, un daudz ir to, kas pa tiem ieiet. Bet šauri ir vārti, un šaurs ir ceļš, kas aizved uz dzīvību, un maz ir to, kas to atrod. Sargieties no viltus praviešiem, kas pie jums nāk auju drēbēs, bet no iekšpuses ir plēsīgi vilki. No viņa augļiem jums tos būs pazīt. Vai gan var lasīt vīnogs no ērkšķiem vai vīģis no daģiem, tā katrs labs koks nes labus augļus. Bet nelabs koks nevar nest labus augļus. Labs koks nevar nest nelabus augļus, un nelāga koks nevar nest labus augļus. Katrs koks, kas nenes labus augļus, top nocirsts un iemests ugunī. Tāpēc no viņa augļiem jums tos būs pazīt. Āmen. Ieb grāmatas 2. Nodaļā tā lasām. Tas kungs sacīja sātanam, redzi, Ījabs ir tavā varā, bet sargi viņa dzīvību. Tad sātans aizgāja no tā kunga un piemeklēja Ījabu,
ar ļaundabīgiem augoņiem, no viņa kāju pēdām līdz viņa matu galiem. Viņš sev paņēma šķembu, lai ar to kasītos, un apsēdās pats pelnos. Un viņa sievtam sacīja, vai to stipri vēl turies pie savas sirds skaidrības, atsaki Dievam un mirsti. Bet viņš tai sacīja, tava runa ir gluži tāda kā nelgu sievu runa. Ja mēs esam no Dievu labu saņēmuši, kā tad, lai mēs arī nesaņemam ļaunu? Visos šais piemeklējumos Ījabs ar savām lūpām tomēr nenogrēkojās. Kad trīs Ījaba draugi dzirdēja par šo nelaimi, kāda pār viņu nākusi, tie sataisījās ceļam ik viens no savas dzīves vietas. Temanietis Elifas, Šoahietis Bildats un Namātietis Cofārs. Un tie vienojās savā starpā kopā noiet pie Ījaba, lai viņu pažēlot un mierinātu, un tie pacēla savas acis no tāliens, bet tie viņu vairs nepazina. Tad tie pacēla savas balsis un raudāja, un tie katrs saplēs savu virsvalku un kaisīja pīšļus uz savām galvām, tos mezdam pret debesīm, un tie sēdēja pie viņa zemē 7 dienas un 7 naktis. Neviens no tiem ar viņu nerunāja ne vārda, jo tie redzēja, cik ļoti lielas bija viņa sāpes. Āmen. Ījaba grāmata pieder poētisko grāmatu grupai un tādēļ mūsu bībelēs ir novietota apmēram tās vidū, tieši pirms psalmiem. Pēc vecuma tā ir viena no senākajām un ļoti ticams sarakstīt ilgi pirms pārējām. Pats Ījabs saka, kaut tiktu pierakstīti mani vārdi, kaut tiktu tie grāmatā ierakstīti, ar dzels cirtni tiktu uz mūžiem iekalti klintī. Tā norādot uz ļoti arhaisku rakstības veidu, tā Mozes rakstīja 10 baušļus akmens plāksnēs. Grāmatas autors ir pārsteidzoši labi informēts par ļoti eksotiskām lietām, ko būtu grūti novērot Izraēlā un Arābijas pussalā. Viņš brīvi runā par kalnu straumēm, kuras plūz duļķaini ledus ūdens pilns, ka tajās ieplūdis izkususušais sniegs, un par ledu. Dieva dvesmas ietekmē rodas ledus un kailsals. Plašās ūdens virsmas sastingst un ieslēdz šaurā gūstā. Uzkrītoši labas zināšanas Ījaba grāmatas varoņiem piemīt reliģijas jomā. Piemēram, par destruktīvajiem kultiem, kas noved pie grēku plūdiem. Vai tu gribi turēties pie agrākās pasaules ceļiem, pa kuriem ļauni cilvēkreiz staigājuši, tie, kas priekšlaikus bojā gājuši, kur dzīves pamats aizskaloja plūdi, pārmetoši vaicā Ījaba mierināt atnākušais viņa draugs Elifas. Agrākās pasaules ceļi senebreju orģinālā ir nemainīgais ceļš, jeb uzskats par to, ka univers iet pa savu stingri noteiktu ceļu, kurā neeksistē ne brīnumi, ne brīvas gribas izvēle. Elifasam piemīt arī citas sabrīnojamas zināšanas, kuras tas esot iegūvis atklāsmes ceļā. Zakšs piezagās man vārds, vieglu vēsmu un atskan balss. Čukstienā uzklausītais vēstījums skan. Redzi, viņš pat saviem kalpiem neusticis, un saviem eņģiļiem viņš pierāda vainu. Cik vēl vairāk tiem, kas mīt mālgraustā, kas no pašiem pamatiem ir veidojums no pīšļiem, kas ātrāk par kodi tiek sadragāti. Visu laiku no rīta līdz vakaram tie top daudzīti un drupināti, un nevienu nepamanīti, tie pazūd uz visiem laikiem. Dievs neustic saviem kalpiem, pierāda vainas saviem eņģeļiem, īpaši tiem, kas mīt māla graustos. Senebreju orģinālā saiklas norāda, ka māla graustos mītošie ir kāds īpaši eņģeļu veids. Šī tēze Elifasam ir tik svarīga, ka pie tās viņš atgriežas vēlreiz. Kas tad ir cilvēks, ka tas šķīsts pastāvētu un ka no sievas dzimušais būtu taisnīgs? Lūk, pat uz savu svēto saimi Dievs nevar paļauties. Pat debesis nav nemaz viņa paša acīs tik nevainojams.
bet cik daudz vairāk atmetams un nolādāms ir cilvēks, šis šausmonis un izdzimums, kas ļaunumu dara tā, it kā viņš ūdeni dzertu. Doma, ka Dievs nevar paļauties uz savu svēto saimi, ir tik pārsteidzoši, ka prasa ciešāku analīzi. Svēto saime ir Dieva eņģeļi, kas mīt debesīs, bet viens to paveic dzīvo māli graustos, kas no pašiem pamatiem ir veidojums no pīšļiem. Neusticības iemesls ir tiem piemītoša vaina, šī paša vārda sakne kā darbības vārds. Senebreju valodā nozīmē spīdēt, atmirdzēt, godināt, lielīties, muļķoties. Eņģeļu bībelē tiek aprakstīt kā būtnes, kas redz Dievu gaismu, un Dievu godinot šo gaismu dod atpakaļ. Tie nemitīgi sauc, svēts, svēts, svēts ir tas kungs Cebaots, visa zeme ir pilna viņa godības. Bet, kad tiešo Dieva esamības apjausmas staru, vērš sevis pašapziņā, sāk ar to lielīties. Tie tiek izraidīti no debesīm un nonāk no pīšļiem veidotā graustā. Citiem vārdiem, eņģelis, kurš apjauš pats sevi, kļūst par dzīvības dvašu apziņu, kuru Dievs iedveš zemes pīšļos, tā padarot tos par dzīvu dvēseli. Universamējot pa tā mūžīgo nemainīgo ceļu, dzīvās dvēseles uz zemes tiek dauzītas un drupinātas, līdz pazūd uz visiem laikiem. Dzejas valodā. Neba no pīšļiem nāk posts, ne no zemes dīkst mokas. Jo cilvēks mokām dzimst, kā dzirksti šķiļas augšupskriet. Cilvēka ciešanas neizrūliet no pīšļiem un zemes, tie tikai apraksta ciešanu vietu, bet tām ir pirmiemesls. Cilvēks mokām dzimst. Un šeit, diemžēl, dzejiskais tulkojums pazaudē savu lasītāju. Burtiskais skanēt apmēram kā Ādams dzimst ciešanām, lai refeša dēli augšu plidotu. Cilvēks, Ādams, zemes pīšļi, tas viss bija viens un tas pats, to mēs atceramies. Bet kas tie tādi par refeša dēliem un kāpēc tiem jālido? Bībelē refeša ir uguns substance. Tās nepārējošā daļa, dievišķijā uguns, tā ugunīgā versme, kā liesmas ir kā dieva liesmas. Refeša ir tas pats dievu gaismas atspīdums, no kura mēs, cilvēki, esam dzimuši, tās uguns liesmas, kurām dievam bija jākalpo. Mūsu pirmbūtniski eņģeliski iedomīgās pašapziņas dēļ esam sviest šīs pasaules uguns, kurā, lai tā ciešanu liesmās izzustu kā lidojošas dzirksteles. Apmēram tā Ēlifas izstāsts saņem to atklāsmi. Ja univers iet pa savu nemainīgo ceļu, kurā neeksistē ne brīnumi, ne brīvas gribas izvēles, tad šādai realitātei mūsu viedoklis par tās jēgu nozīmētu apmēram tikpat daudz, cik polāra zvaigznei cibiņa izsalkums. Bībelē universa autors nebija īpaši atzinīgs par versiju, kādā saņemto atklāsmi par to izklāstīja Ēlifas. Tu neesi par mani runājis kā pienākas, skan Dievu vērtējums. Kaut kas šai izklāstā ir pietrūcis. Lai to atrastu, paiesimies mazliet sāņus un paskatīsimies, ko par Ījabu saka citi reliģiju eksperti. Izcila vieta praktiskās reliģijas laukā pieder pravieti Muhamedam, islam svētos rakstus, Korānu, Muhameds saņēma atklāsmē. Mums ir pieejams labs, Imant Kalniņa Korāna tulkojums, kam var pārmest tikai to, ka autors apzināti atteicies no rietumnieciskajiem personu vārdiem un nav tik viegli aiz Nūha, Harūna un Suleimana atpazīt Noasu, Āronu un Salmanu. Ajūps un Aīsa pat nerada aizdomas, ka tie ir Ījabs un Jēzus. Korānā Ījabs tiek minēts 4 reizes. Visos gadījumos pieminēšana ir samērā īsa, tādēļ tos var citēt pilnībā, lai labāk saprastu, kā Ījabs tiek atspoguļots šai atklāsmē. Sāksim ar otro. Korāna 6. nodaļā Allahs saka, mēs devām
Ābrahāmam, Īzaku un Jēkabu, un mēs vadījām katru no viņiem. Un Noas mēs vadījām pirms tam, un no viņa pēcnācējiem Dāvidu, Sālamanu, Ījabu, Jāzepu, Mozu un Āronu. Un tā mēs atalgojam tos, kas dara labu. Tātad Ījabs ir ticis izraudzīts svētībai, kā atalgojumam par labiem darbiem. Ījaba labais darbs tiek paskaidrots un norādīts, kā sekošanai derīgs paraugs ikvienam musulmanim, kuram jācieš. Un Ījabs, kad viņš sauc uz savu kungu, patiešām posts ir man piemeklējis, bet tu taču esi visu žēlsirdīgais, žēlastības pilnais. Un mēs atbildējām viņam un novērsām viņu nelaimi. Un mēs atdevām viņam atpakaļ viņu ģimeni un daudz ko citu vēl piedevām, kā mūsu žēlastības zīmi un atgādinājumu dievbijīgiem ļaudīm. Korānā adarināšanas vērtās Ījaba rakstura īpašības ir pacietība un sikstums. Visplašākā un visdīvainākā ir pēdējā pieminēšanas reize. Un atceries manu kalpu Ījabu, kas sauc uz savu kungu. Patiešām, Sātans ir padarījis mani vārgu un sagādājis man ciešanas. Uzsper kāju uz zemes. Tev būs vēs avot ūdens, ko padzerties un ar ko nomazgāties. Un mēs atdevām viņam ģimeni un dubultojām to skaitā par mūsu žēlstības zīmi un par atgādinājumu ļaudīm, kas spēj saprast. Ņem rokās zāles stiebru saišķi un uzsit ar to sievai un nelauz doto zvērastu. Patiešām mēs redzējām, ka viņš ir pacietīgs un teicams Dievu kalps. Un patiešām viņš griezās pie Dieva atkal un atkal. Avots pie Ījaba kājām norāda, kādēļ viņa svētvieta senajā Buhārā, ko pieminējām iepriekšējā reizē, ir saistīta ar aku. Sarežģītāks ir aicinājums ar zāles, stiebru, saišķi, uzsist sievai. Izskatās, ka atkal tulkojums pazaudē lasītājus. Tradicionālais skaidrojums atgriežas pie vecās derības. Kurā, kad Ījabs bija apsities ar ļaundabīgiem augoņiem no viņa kāja pēdām līdz viņu matu galiem, un sēdēja pelnos, kasīdamies ar podi lausku, viņa sievtam ieteica nolādēt Dievu un mirt. Par tādu padomu Mārtiņš Luters Ījaba kundzi nosauc par Sātana advokātu. Islam folklorā Ījabs par to apskaišas un apsola sievai, ka tiklīdz izveseļosies, tā uzreiz sitīs tai 100 reizes ar žagaru. Bet viņš neizveseļojās tik drīz. Slimošana ilga gadiem. Kad nu reiz Ījabs bija lūdzis Allahu pēc palīdzības un pēc mazgāšanās avot ūdenī augoņi bija sadzījuši, Allahs tam esot prasījis. Nu, un kas tev kopa visu šo laiku? Kas gatavoja tev ēst, tīrīja tavu guļvietu, mazgāja un pārsēja tavas brūces, kas turēja tavu galvu, kad bija noģības no sāpēm. Tava sieva, tādēļ tagad pagatavo buķeti no 100 grieztiem ziediem un pasniedz to savai sievai. Tā tu būsi viņai parādījis savu pateicību un reizē izpildīs to muļķīgo solījumu par žagaru. Praviešiem solījumi ir jāpild. Ņujorkas publiskajā bibliotēkā glabājas persiešu 16. Gadsimta manuskripts, kurā redzams Ījabs, stāvot dziedinošā avotā. Viņam pie labās rokas ir sieva, aiz kreisās to tur eņģelis Gabriels, starp tiem aug ziedošs krūms, kā atgādinājums par pārbaudījumā gūto svētību. Tomēr mums vissvarīgākā ir pirmā reize, kad Ījabs tiek minēts Korānā. Patiešām. Tu esi saņēmis Dievu vēsti, tāpat kā to saņēma Noas un pravieši pēc viņa. Dievu vēsti ir saņēmoši arī Ābrahāms, Išmaels, Īzaks, Jēkabs ar 12 dēliem, Jēzus un Ījabs, Jona, Ārons un Sālamans. Dāvidam tika dāvāti psalmi. Korāna autora priekšstatā Ījabs atrodas līdzās Jēzumam. Reliģijas praktiskā pielietojuma eksperti saskatīja viņos ļoti svarīgu līdzību. Ījabs un Jēzus dod līdzīgas atbildes, kad tiek konfrontēti ar ciešanām. Ījaba atbildi tām ir rodama, ieskatoties pasaulē un saredzot, ka sāpes ir tās sastāvdaļa. Mēs nevienmēr spējam saprast, kādēļ tā, un visbiežāk neesam pie tām vainīgi.
bet pieņemot ciešanas un nāvi kā dabisku, neatņemam dzīves daļu, topam pasargāti no vissmagākā zaudējuma – dvēseles izdegšanas. Ieps nevainīgs cieta un sāpēs kliedzot nekad neņēma naidu sevei. Nenolādēja Dievu. Jēzus, nevainīgs būdams, izvēlējās krusta ceļu. Mūsu krustā sistais pestītājs ir visspēcīgākais simbols – apzinātai, ciešanas un nāvi ietverošas realitātes pieņemšanai. Tas ir šaurais ceļš, atšķirīgs no nemainīgā ceļa. Elifas noklusēja to, ka Dievs savā otrajā personā, savā dēlā, pats pēc savas brīvas gribas ienāk šai pasaulē, lai pieņemtu to visā pilnībā, arī ciešanās un nāvē. Jēzus piemērs neslēpjas sīkstumā un pacietībā, bet apziņas brīvā izvēlē pacelties pāris sevis iedomībai un atdot šo godu savam radītājam. Jo kas grib izglābt savu dzīvību, tas to zaudēs, un kas savu dzīvību zaudē manas dēļ, tas to mantos, nebeidz atgādināt Jēzus. Mūsu dvēseles ir dzimušas no Dieva gaismas, bet tām nav jālido kā ugunskur dzirkstīm, lai pazust uz visiem laikiem. Tās ir dzimušas, lai lidot atpakaļ pie savu mūžīgā vota. Dievu. Āmen. Es ticu uz Dievu Tēvu, Visvaldītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzims no jaunās Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām celies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, Visvaldītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu vispārēju baznīcu, svētos draudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Mans mīļais debes Tēvs, es zinu, ka neesmu viens savā lūkšanā. Neskaitāmiem sāp un ir bail, tāpat kā man. Neskaitām saliek rokas un ceļ acis uz Tevi. Mēs savās sirdīs un savās dvēselēs sakām godības vārdus, kas veltīti Tev vienam, Tev, kuram visu drīkstam izsildzēt, visu uzticēt. Debes Tēvs, Tu zini manas rūpes, manas apslēptākās bailes, manas dedzīgākās vēlēšanās. Stāvi man klāt un virz uz labā piepildīšanos. Uztur man taisnībā un dievbijībā, lai ne grēks, ne nāve, ne elle, nespēj man uzvarēt. Māci man vairāk saprast, vairāk piedot, vairāk mīlēt. To lūdzu Tavu dēlu Jēzus Kristus vārdā. Mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tavu valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kunga Jēzus Kristus žēlastība un Dieva mīlestība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Āmen.